Nedaudz vairāk kā pēc mēneša klāt būs jaunais mācību gads, kad studijas sāks vairāk nekā 70 tūkstoši studentu. Dienesta viesnīcā šobrīd veic pēdējos labiekārtošanas darbus. Inflācija ietekmējusi arī izmaksas. Studentiem jārēķinās ar vidēji 100 līdz 150 eiro mēnesī par gultas vietu. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Šajā Valmieras tehnikuma dienesta viesnīcas istabā drīzumā iekārtosies 4 studenti, maksājot mazu ikmēnešu cenu – 10 eiro. Katrā istabiņā ir 4 gultas, 2 divstāvīgās gultas – ledus skapis, galds, darba virsa, skapis. Virtuve ir aprīkota ar mikroviļņu krāsnīm, elektriskajām teikanām, plītīm. Un katrā virtuvē vēl ir skapītis katrai istabiņai, kur novietot pannas, katlus un sauso produkciju. Tehnikums šogad piedāvā 396 vietas, tomēr arī ar to varētu būt par maz, jo jaunajā mācību gadā studēs vairāk par 600 jauniešiem. Rudenī nereti ir situācijas, kad mums jaunietim, kas dzīvo tuvāk, Valmieras pilsētā ir jāatsaka. Tikmēr vietas Vidzemes augstskolas dienas viesnīcā visiem studentiem pietikšot piemēram vairāk par 300 gultas vietām. Te cena jau ir cita, bet arī apstākļi iespējams labāki. Diviem cilvēkiem istabiņu, uz četriem ir sanitārais mezglis un uz stāvi virtuve. 90 eiro iekļaujot arī elektrību un cits maksājumus. Līdz ar to tas ir maksājums, kas jāveic un var īpaši nedomāt par papildus izdevumiem, patēriņiem. Latvijas Bioloģija un Tehnoloģija universitāte šogad 10 dienas viesnīcas vietā būs 6. Students skaits samazinās. Cenas robežojas no 97 līdz 145 eiro. Mēnesī par gultas vietu divvietīgā istabā, atkarībā no labiekārtošanas apstākļiem. Daži studenti gan Valmierā, gan citās Latvijas pilsētās norāda. Viņi esot ķutuši, ka inflācijas skar arī viņu ikdienu. Sodārdzinājumu ļoti varēja sajust, jo sākumā, kas ievācot pirmajā semestrī, bija maksā 72 vai 60 eiro, bet tagad tie ir 90 eiro un dažreiz tu nesaprot, par ko tu īsti maksā. Uz dienas viesnīcu cenām kvalitāte un pieejamība norāda arī Latvijas studentu apvienība. Šobrīd arī saskaramies ar to, ka ir dienas viesnīcas, kurās tiek ļoti augsti paaugstinātas cenas, ņemot vērā inflāciju. Taču tā kvalitāte neseko līdz šīm te dienas viesnīcas cenu paaugstinājumiem. Vidējā cena studentiem visā valstī par gultas vietu esot ap 150 eiro, taču esot arī tāds cenas, kas konkurējot ar dzīvokļu īres cenu Rīgā. Bet ar pašu studentu izvēlu saka studentu apvienība. Vairums studenti gan atzīst, ka atrast dzīves vietu par sev iespējamām cenām ir iespējams, tikai dažviet jārēķinās ar dažādām problēmām. Mēs vispār nesūdzējāmies par augstumu, bet dzirdējām, ka mēs dzīvojam saules pusē, varbūt tāpēc. Bet otrā pusē tā kā sūdzējās, jo tur bija cilvēki, kurš staigāja visu dienu plediņā un sala. Daudzās dienas viesnīcās ir situācijas, kad šīs te istabas un kopumā dienas viesnīcas nav remontētas. Latvijā studē ap 75 tūkstošiem studentu. Tendence liecina, ka studējušo skaits samazinās. Pērnā gada data liecina, ka puse no studējušiem savas mācības apmaksājuši paši. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.